Re, viss ēters ir te! Tā nav nodokļu pārcelšana no darba spēku uz patēriņu, bet gan klāja nodokļu palielināšana visās jomās. Tā uzņēmēji vērtē vairākas normas, kas stāsies spēkā līdz ar nākamā gada budžeta pieņemšanu. Viņi uzsver neapmierinātību ar komersantu viedokļu ignorēšanu no valdības puses krājusies gadiem. Ja priekšlikumi netiks ņemt vērā arī šoreiz, uzņēmēji gatavi protesta akcijām. Kaut arī tās nebūs skaļas, ietekme būs jūtama valsts budžetā. Un šo tēmu turpina Kārlis Roķis. Jau no nākamā gada par Latvijas mikrouzņēmumos nodarbinātajiem cilvēkiem būs jāmaksā 75% no minimālajām sociālajām iemaksām. Mazie uzņēmēji, no kuriem liela daļa šobrīd strādā kā mikrouzņēmēji, to jau nosaukuši par savu biznesa nāves spriedumu. Neapmierinātība ar izmaiņām nodokļu sistēmā izskanēja šodien notikušajās Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kameras uzņēmēju dienās tukumā. Cilvēkiem maciņā naudas kļūst mazāk. Valdības deklarācija ir ierakstīts punkts. Kad ir jānotiek nodokļu pārnešanai no darba spēku uz patēriņu. Tas, kas notiks tagad, darbiniekiem alga mazāka lielāka nekļūst, tikai viņa kļūst mazāka, savukārt patēriņu nodokļi arī celsies. Pastars vadītais grāmatvedības uzņēmums PB Finanses jau apziņojas klients par gaidāmo cenu kāpumu un darbinieku algu samazināšanu. Uzņēmēji nosūtīs arī atklātu vēstuli valsts augstākajām amatpersonām brīdināt, ka cerēto ieņēmumu vietā nāksies saskarties ar pamatīgu bedri valsts finansēs. Augstas valsts amatpersonas saka, ka līdz ar nodokļu kontekstu visiem būs jāaiziet no savas komforta zonas un tajā skaitā uzņēmējiem. Tas, protams, zinām, sašutumu vilni izraisa, jo uzņēmē nejūtas komforta zonā un jāsaka, ka arī visi kopēja makro cipari neliecina par nekādu komforta zonu. Uzņēmēji brīdina, ka šādi palielinot sociālās iemaksas, tiem visticamāk nāksies atbrīvoties no daļas strādājošo. Ja uzņēmēji viedoklis neatradīs dzirdīgas ausis, tie draud ar protestiem. Pastar uzsver, tām jābūt nevis skaļām, bet gan tādām, ko sajūt valsts budžets. Mans protesta aicinājums bija neprasīt samaksu par primatnējo konsultāciju pod saviem klientiem. Tādējādi ļaujot vairāk izmantot iespējas, ko sniedz likums. Ko tas īsti varētu nozīmēt? Ja netiks ievērots tas, kas valdības deklarācijā noteikts, tad mēs atradīsim citus veids, kā panākt, lai tas tiktu izdarīts. Respektīvi, nodokļu ienākumi nebūs tādi, kādi viņi ir plānoti. Jau drīzumā budžeta projektu plānots iesniegt Saeimā. Uzņēmēji cer, ka viņu priekšlikums izdosies iestrādāt jau otrajā lasījumā. Kārlis Roķis, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.